Re! Viss ēters ir te! Jēkabpils reģionālajā slimnīcā darbu sāk jauna insulta vienība. Viens no visvairāk izplatītajiem nāves cēloņiem Latvijā ir insults, un šī slimības gadījumā ir svarīgi pēc iespējas ātrāk sākt ārstēšanu. Tādēļ liela nozīme ir neirologu pieejamībai 24 stundas diennaktī. Akūta insulta gadījumā pacientiem līdz šim Jēkabpilī neirologi bija pieejami vien konkrētās diennakts stundās. Pārējā laikā pacientus veda uz citām pilsētām. Tagad Jēkabpils reģionālajā slimnīcā ir izveidota insulta vienība, un neirologi pieejami 24 stundas diennaktī katru dienu. Ja mēs esam tagad šeit arī Jēkabpili, tad tas pārklājums, teiksim, mūsu valsts austrumu teritorija ir daudz labāks, ja, un līdz ar to tiem cilvēkiem, kam notiek šī problēma, palīdzība tiek sniegta laicīgāk, ja, un līdz ar to arī iznākumi potenciāli ir labāki. Latvijā šobrīd ir 9 insulta vienības 8 pilsētās. Rīgā ir 2, pa vienai – Daugavpilī, Jelgavā, Liepājā, Ventspilī, Valmierā, Rēzeknē un tagad arī Jēkabpilī. Laika periods, kurā iespējams efektīvi ārstēt insultu, ir 4,5 stundas, un ar šī brīža pārklājumu var iekļauties konkrētajā laika logā. Tomēr insulta vienībās regulāri tiek novērots, kas notiek, ja pacientam ceļā līdz ārstniecības iestādē jāpavada ilgāks laiks. Rēzeknes slimnīcai gadu uzņem aptuveni 450 līdz 500 insulta pacientus. Ar katru stundu, ar katru minūti tas cilvēka, teiksim, tāds funkcionālais stāvoklis, nu, pasliktinās, jā, un viņam ir lielāka iespēja kļūt par guļošu, palikt par invalīdu, jā, nu tā. Un vienas minūtes laikā cilvēkam aiziet bojā 2 miljoni neironu, jā, un stundas laikā var pielīdzināt, ka cilvēks it kā, nu, novaco par 2 gadiem, jā, tāpēc tas attālums, ko nākas mērot, jā, līdz Rēzeknes slimnīcai, jā, ja tuvāk nav nekādas insulta vienības, kas citreiz ir 100 km, jā, nu tas ir ļoti, ļoti nozīmīgi. Insulta pacientus ārstniecības iestādē parasti nogādā neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta mediķi, kuri ņem vērā Nacionālā veselības dienesta uzturēto hospitalizācijas vietu plānu. Tajā regulāri tiek uzturēta aktuālā informācija par to, kurās slimnīcās pieejama konkrētajam pacientam nepieciešamā palīdzība. Nevienmēr tiek laicīgi izsaukts. Kādreiz ir tā, ka vienkārši neizsauc vai ir pārējoši, ja bija slikti, bija kaut kāds pacientam tur ģībonis vai slikta duša vai galvas sāpes vai nu kas varēja liecināt varbūt par to simptomātiku un varbūt tūlītās negriezās pēc palīdzības. Neirologi ir radījuši insulta testu ar nosaukumu ātri, kas palīdz atpazīt insulta pazīmes. Pirmais, tas A nozīmē atsmaidi, ja mēs varam pavērot cilvēkam vai ir, teiksim, sejas asimetrija mutes kaktiņu, jā, tad T ir turi, mēs viņam varam palūgt izstiept rokas uz priekšu, jā, un apskatīties, vai viņš ir spējīgs, teiksim, noturēt, jā, un vai nav viena ķermeņa puses asimetrisks vājums, tad R ir runā, mēs viņam varam palūgt atkārtot kādu teikumu, izvērtēt viņa runas spējas, jā, un tad I ir izsauc, jā, tātad, protams, 113. Jāņem vērā, ka pietiek tikai ar vienu pazīmi, lai būtu aizdomas par insultu un vajadzētu nekavējoties saukt mediķus. Sandra Paegļikalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.